So, tonight we are reading from Srimad Bhagavad Gita, chapter number 6, text number 30. Šodien mēs lasām no Srimad Bhagavad Gītas 6. nodaļas 30. pantu. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Yo mam pasyati sarvatra sarvang cha mai pashyati tasyaham na pranashyami satchamena pranashyati. Translation and purport by His Divine Grace, Srila Prabhupada. For one who sees me everywhere and sees everything in me, I am never lost, nor is he ever lost to me. Purport. A person in Krishna consciousness certainly sees Lord Krishna everywhere, and he sees everything in Krishna. Such a person may appear to see all separate manifestations of the material nature, but in each and every instance he is conscious of Krishna, knowing that everything is a manifestation of Krishna's energy. Nothing can exist without Krishna, and Krishna is the Lord of everything. This is the basic principle of Krishna consciousness. Krishna consciousness is the development of love of Krishna, a position transcendental even to material liberation. At this stage of Krishna consciousness, beyond self-realization, the devotee becomes one with Krishna in the sense that Krishna becomes everything for the devotee, and the devotee becomes full in loving Krishna. An intimate relationship between the Lord and the devotee then exists. In that stage, the living entity can never be annihilated, nor is the personality of Godhead ever out of the sight of the devotee. To merge in Krishna is spiritual annihilation. A devotee takes no such risk. It is stated in the Brahma Samhita 5:38, Premanjana chodita bhakti valochanena santak sadai hridayeshu valokayanti. Yang Shamashunda Ramachit Rakanavsvarupam Govindamadi Purusham Tamaham Vajami. I worship the primeval Lord Govinda, who was always seen by the devotee whose eyes are anointed with the pulp of love. He is seen in his eternal form of Sham Sundar, situated within the heart of the devotee. At this stage, Lord Krishna never disappears from the sight of the devotee, nor does the devotee ever lose sight of the Lord. In the case of a yogi who sees the Lord as Paramatma within the heart, the same applies. Such a yogi turns into a pure devotee and cannot bear to live for a moment without seeing the Lord within himself. Tulkojums. Kas manī redz visur un visu redz manī, tam es nekad neesmu zudis, un viņš nekad nav zudis man. Skaidrojums. Krišnas apziņas cilvēks noteikti redz kungu Krišnu visur, un visu redz Krišnā. Var likties, ka šāds cilvēks redz visas atsevišķās materiālās dabas izpausmes. Tomēr visos gadījumos viņš apzinās Krišnu, zinot, ka viss ir Krišnas enerģijas izpausme. Nekas nevar pastāvēt bez Krišnas, un Krišna ir visa kungs. Tas ir Krišnas apziņas pamats. Krišnas apziņa nozīmē attīstīt mīlestību uz Krišnu. Tas ir stāvoklis, kas augstāks pat par atbrīvi no matērijas. Šajā Krišnas apziņas stāvoklī, kas ir augstāks par sevis apzināšanos, Bhakta saplūst ar Krišnu taiziņā, ka Krišna Bhaktam ir viss, un Bhakta pilnībā iemīl Krišnu. Tad pastāv tuvas attiecības starp Krišnu un viņu Bhaktu.
Šajā stāvoklī dzīvā būtne nekad nevar tikt iznīcināta, un arī Dieva augstākā personība nekad nezūd bhaktas skatam. Saplūšana ar Krišnu ir garīga iznīcināšanās. Bhakta nekad nepakļauj sevi tādām briesmām. Brahma Samhitā 5.38 teikts: Es godinu sākotnējo kungu Govindu, kuru Bhakta vienmēr skata mīlestības pilnām acīm. Viņu var redzēt mūžīgajā Šjamasundaras veidolā, kas atrodas Bhaktas sirdī. Šajā pakāpē kungs Krišna nekad nepazūd Bhaktas acīm, un Bhakta nekad nezaudē Dievu kungu. To pašu var teikt par jogu, kurš sirdī redz Dieva kunga paramātmas veidolu. Šāds jogs kļūst par tīru Bhaktu un nespēja nodzīvot nemirkli, neredzot sirdī Dievu kungu. Vandeham Shri Guru Shri Jita Padakamalam Shri Gurun Vaishnavamscha Shri Rupam Sagrajatam Sahagana Raganatanvitam Tam Sajivam Sadaitam Savadutam Parijana Sahitam Krishna Chaitanya Devam Shri Radha Krishna Padam Sahagana Lalita Shri Vishakanvitam Shra Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prestaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swaminiti Namine Namaste Sarasvate Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Pashchanjadeshatarine. So, the great beauty of this verse is this. Un šī panta skaistums ir tajā, ka This is not simply something written in a book. tas nav kaut kas tāds, kas ir tikai ierakstīts grāmatā. This is a description which presented by Prabhupada of what we can achieve. Šeit Prabhupāda apraksta kaut ko tādu, ko mēs spējam sasniegt. This is attainable. Tas ir sasniedzams. This is not some storybook, unattainable idealism. Tas nav vienkārši kāds nesasniedzams, idealizēts apraksts. This is real. Tas ir patiesi, This is practical. un tas ir praktiski. Just like someone can save up their money and go on a pilgrimage to Vrindavan. Tāpat kā kāds var sakrāt līdzekļus un, piemēram, doties svētceļojumā uz Vrindāvanu. It's something you can do. Tas ir kaut kas, ko jūs spējat veikt. Well, there's something else you can do. Un ir arī citas lietas, ko jūs varat You paveikt. can realize Krishna. Jūs varat, You can associate with him at every minute. jūs varat atjēgt Krišnu un biedroties ar viņu ik katru brīdi. Even within this body. Pat šajā ķermenī. You don't have to wait for death Jums nav jāsagaida nāves to brīdis, become a liberated soul. kad jūs kļūstat par atbrīvotu dvēseli. This is very nicely described by Srila Rupa Goswami Prabhupada. Un Šrīla Rupa Goswami Prabhupāda to ļoti skaidri paskaidro. He says, Iha yasha hirer dase karmana manasagara nikadasvapya bastasu jivan muktasa uchate. One who engages his body, mind and words in the service of Krishna. Viņš saka, tas, kas iesaista kalpošanā Krišnam savu ķermeni, vārdus un domas. Karmana means body, with the body. Šis vārds nozīmē ķermenis, Manasa means with the mind. prāts, And gira means with the words. un gira nozīmē vārdi. Karmana manasa gira. One who engages his body and mind and words fully in Krishna's service Tas, kurš pilnībā iesaista kalpošanā Krišnam savu ķermeni, domas un vārdus, becomes jivan mukta, a liberated soul, even in all conditions of material existence. viņš kļūst par pilnībā atbrīvot dvēseli pat visā materiālajā ierobežotībā. So you don't have to wait to go back to God to see Krishna. Tāpēc jums nav jādodas atpakaļ pie Dieva, lai viņu tur sastaptu. You simply have to qualify yourself now, that's all. Jums vienkārši tuliņ pat ir jākļūst kvalificētiem, By learning how to love Krishna. iemācoties, kā mīlēt Krišnu. Instead of putting yourself in the center of the universe, Tā vietā, lai stādītu sevi par visuma centru, you have to put Krishna in the center. jums ir jāredz Krišna visuma centrā. This is called Ishavasham, the God-centered conception of existence. To sauc par Išvāšam, jeb Dieva centrētu
citu apziņu. We get scared Mums ir bail no tās. because we put ourselves in the center for millions and millions of lifetimes. Tāpēc, ka mēs esam miljoniem un miljardiem mūžus redzējuši We sevi are centrā. very, very deeply conditioned to putting ourselves in the center. Un mēs esam ļoti dziļi sevi iesakņojuši šajā centrālajā stāvoklī. And we're afraid to try something different. Un tāpēc mums ir bail izmēģināt ko jaunu. But by that fear we're cheating ourselves Bet ar šīm bailēm mēs sevi tikai mānam un krāpjam, out of the association of Krishna. nesot šajā biedrošanās There is stāvoklī no ar person Krišnu. who is more relishable to associate with than Krishna. Un nav nevienas personības, ar kuru biedrošanās ir baudāmāka kā ar Krišnu. Nobody compares with Krishna. Neviens nespēja viņam līdzināties. Anganniyasya sakalandriya vritti manti pasyanti panti kalayanti charam jaganti ananda chinmayat sadujvala vigrahasya govindam adipurusham tamaham bhajami. I worship Govinda, the primeval Lord, Es kalpoju kungam Govindam, kurš ir sākotnējais kungs, whose transcendental form is full of bliss, kurā pārpasaulīgā forma sastāv no mirdzuma, truth. patiesīguma, Good luck on taisnības this one. And substantiality. un help. That's even for English-speaking people, that's a tough one. Substantiality would be the quality of having substance. Jā, tātad šis vārds nozīmē, tā ir īpašība, ko piedēvē kādam, kam ir tā kā pilnīgs veidols. I worship Saturs. Govinda, the primeval Lord, whose transcendental form is full of bliss, truth, substantiality, and is thus full of the most dazzling splendor. Un tāpēc viņš ir pildīts ar tādu mirdzošāko izpausmi. In other words, he's just shining, radiant. Every single part of his body is just more radiant than 10 million suns. Citiem vārdiem sakot, viņš vienkārši mirdz, un viņa mirdzums pārspēj miljoniem sauļu, kas ir katru brīdi no viņas izstaro. It's full of the most dazzling splendor. Each and every limb of that transcendental figure Un katra viņa ķermeņa šīs pārpasaulīgās formas daļa possesses in himself the full-fledged functions of all the organs. In other ietver, words, each organ can do everything all the other organs can do. ir sevi pilnība un spēja izpildīt jebkuras citas ķermeņa daļas funkciju. Just like if we want to smell something, we have to use our nose. Piemēram, ja mēs vēlamies kaut ko savost, mums ir If jāizmanto we want savs to taste deguns. something, we have to use our tongue. Ja mēs gribam kaut ko nogaršot, mums ir jāizmanto mūsu mēle. If we want to hear something, we have to use our ears. Ja vēlamies dzirdēt, tad ir jāpielieto ausis, If we want to see something, we have to use our eyes. lai redzētu acis. But Krishna is not limited. Bet Krišna ir neierobežots. We eat with our mouth, you see. Redziet, mēs ēdam ar mūsu muti. So the Bajari is now making an offering over here to the Lord, you see. Jūs šobrīd varat redzēt, kā Puģarī veids piedāvāšanu kungam. So just by the Bajari will say the prayers of offering to the Lord. Un Puģarī veiks piedāvāšanas lūksnes. And by hearing the offering of love from the mouth of Bajari through the Lord, through his ears, he will eat through his ears. Un kungs dzirdot šīs Puģarī lūksnes pieņems ēdienas ar savām ausīm. So Krishna can eat with his ears. Krišna spēja ēst ar savām ausīm. He can sneeze with his nose. Viņš var redzēt ar savu degunu. He can see with his ears. He can hear with his eyes. These senses are completely interchangeable. Viņš var redzēt ar savām ausīm un tā tālāk. Viņa organisms spēja pilnīgi aizvietot viens otru. You can stand behind him and he can still see you because he can see you with his ears. Jūs varat stāvēt viņam aiz muguras, bet viņš joprojām jūs redzēs, jo viņš spēj redzēt ar If savām you stand ausīm. behind me, you can do all kinds of things. I won't know what you're doing behind me. Ja jūs stāvēt man aiz muguras, jūs varētu visu kaut ko rādīt un medīties, un es to neredzētu. You stand behind Krishna, he can see you everything you're doing. You can't hide from Krishna. Ja jūs stāvāt aiz muguras Krišnam, viņš visu redzēs, ko jūs darat. Jūs nespējat no viņa paslēpties. Each and every one of the limbs of that transcendental figure possesses in himself the full-fledged functions of all the organs. And then Brahmaji says he eternally sees, Un tālāk Brahmaji saka, ka viņš spēj mūžīgi redzēt, maintains, viņš mūžīgi uztur and manifests un tāpat laikā izpauž the infinite universes, both spiritual and mundane.
gan visus visumus, gan garīgos, gan materiālos. Now that has got to be an amazing person who can manifest unlimited universes, both spiritual and mundane, with every one of his limbs. Tā ir ārkārtīgi neparasta un pārsteidzoša personība, kas spēj uzturēt visus šos gan garīgos, gan materiālos visumus ar jebkuru no savām ķermeņa daļām. Can you manifest even one universe with any one of your limbs, Gurudas? Gurdas Prabhu, vai jūs varat izpaust kaut vienu visumu? Es neesmu vēl mēģinājis. You see? And he's manifesting infinite universes, spiritual and mundane, with any one of his limbs, it doesn't matter. He take any one of them. Bet viņš izpauž neierobežot skaitu garīgo un materiālo visumu ar jebkuru savu ķermeņa daļu. And he's shining with inconceivable brilliance. Un viņš mirdz ar neaptveramu spožumu. And he's playing a flute that's so beautiful that no European hit radio top hit can compete. Un viņš spēlē tik brīnišķīgi savu flautu, ka neviens hīts, Eiropas hītu radio nespēja ar to sacensties. I mean, the biggest hits in the history of pop music, they can't compete. Pat lielākie popmūzikas pasaules hīti nespēja sacensties ar šo You skaņu. can take one of the Beatle hits, you know. Mēs varētu ņemt par piemēru kādu Beatlu hītu. She loves you, yeah, yeah. You know, take one of the Beatle hits. Nu, jūs and jau people ziniet, go, oh, Beatles, you know. cilvēki bija But, tā kā... but take it down to the zoo and play it for the elephants and see what they do. Bet paņemiet šo hītu un, piemēram, atskaņojiet zoodārzā ziloņiem, redzēsiet, kāda būs They viņa could care reakcija. less about the Beatles or the monkeys. They don't care about the Beatles. Viņiem sevišķi tas neinteresē un tas viņus neietekmēs. But if Krishna plays his flute, Bet ja Krišna spēlē savu the flautu, gopis are stunned. gopijas ir vienkārši apburtas, The gopas are stunned. gopas ir apburti The un birds are stunned. putni, The deer are stunned. briedis. Every single living being in all of Braj is completely stunned by Krishna's flute. Katra dzīvā būtne visā Vraģā ir pilnīgi apburta, dzirdot šo Krišnas fleitas There's no skaņu. one like Krishna. Nav neviena līdzvērtīga Krišnam. Nobody like Krishna. Nav neviens viņam tuvu līdzīgs. And he can be your intimate companion. Un viņš var kļūt par jūsu tādu intīmu He can biedru, be your close, intimate companion. par jūsu tuvāko draugu un In this pavadoni. material world, people are they feel very lucky if they can meet some celebrity, you know. Šajā materiālā pasaulē ir tāda izpausme, ka cilvēki kļūst ļoti laimīgi satiekot kādu I was flying slavenību. on the airplane and I got down in my seat and who was sitting with me but Paul McCartney. Piemēram, es iekāpu lidmašīnā un atklāju, ka manā blakus Just an sēdeklī example. sēž Pols Makartnijs. Un tas tikai piemērs. And I'm telling all my friends, I was on a flight and I can't believe it. They overbooked economy. They bumped me up to first class, and there I was sitting with Paul McCartney for 3 hours. Un satiekot savus draugus, es viņiem ar lielu sajūsmu stāstu. Jūs neticēsiet, es sēdēju blakus 3 stundas Polam Makartnijam. And you're telling all your friends, wow, I was with Paul McCartney for 3 hours, and we talked about this and that, and he was so friendly, and he invited me to visit him many times, and wow, you get so excited. But that's nothing compared to being with Krishna. You see. Un jūs dalāties šajos pozitīvajos iespaidos ar draugiem, kā bija sēdēt blakus Polam Makartnijam, bet tas ir nekas, tas ir Absolutely nothing nesalīdzināmi compared to being with Krishna. ar iespēju būt blakus Krišnam. And Krishna is accessible. Un Krišna ir pieejams. These so-called big stars of this material world are not accessible, actually. If you try to access them, you cannot do it. Bet patiesībā šīs pasaules tās augtās lielās zvaigznes, viņas jau nav pieejamas. Pat ja jūs mēģināt tām piekļūt, viņas nav But pieejamas. Krishna is fully accessible. Bet Krišna ir pilnīgi pieejams. You don't have to have any money. Jums nav jābūt bagātam. You don't have to be famous. Jums nav jābūt slavenam. There's absolutely no material qualifications to. Tam nav nepieciešama nekāda materiālā kvalifikācija. You simply have to have the desire to meet Krishna Jums vienkārši ir jābūt vēlmei sastapt Krišnu. and qualify yourself Un jāpadara sevi tam by gatavu, your kvalificētu, sincere mood of service to Krishna. Patiesīgi un no sirds kalpojot Krišnam. And my dear Lord, Mans dārgais kungs, now I'm your property. tagad es esmu tavs īpašums. I give up my little so-called independence game I've been doing for millions of lifetimes.
Es atsakos no savas niecīgās neatkarības, kuru es kā spēle esmu aizvadījis daudzus miljonus dzīvju. For millions of births I served my senses. Miljoniem dzīvju es esmu kalpojis saviem jutekļiem. And what happiness it gave me. Un kādu prieku gan tas man ir sniedzis. These senses simply gave me nothing but misery. Šie jutekļi man nav devuši neko kā vien ciešanas. What happiness I got by serving my senses. Kādu gan es esmu laimi sasniedzis un prieku kalpojot šiem jutekļiem. I gave so many years of dedicated service, and what did I get rewarded with? Tik daudz garus es esmu uzcītīgi tiem kalpojis, un kāda gan ir mana atmaksa. Simply old age, disease, and death. Nekas vairāk kā vienkārši vecums, slimības un nāve. That's the reward I got for serving my senses so faithfully. Tādu atlīdzību es esmu saņēmis pēc tik ilgas uzcītīgas Day after kalpošanas. day, Dienu no dienas, week after week, nedēļu pēc nedēļas. through the heat, Tā ir tāda vārda through the spēle. cold, Karstumā, augstumā, in poverty, in wealth, nabadzībā un bagātībā, in fortune, laimē and un misfortune. nelaimē. In every circumstance, I faithfully continued to serve my senses and just see I got nothing but a kick in the face. Tik daudzos apstākļos es esmu tik uzticīgi kalpojis saviem jutekļiem, bet kā rezultātā es neesmu dabūjis neko citu kā tādu, varētu teikt, spļāvienu sejā. So, my Lord, I'm tired of this, being a slave of these rascal senses. Mans dārgais kungs, es esmu piekusis būt par šo nelietīgo jutekļu vergu. I am tired of following these rascal leaders of this material world also. Es esmu piekusis sekot šīs materiālās pasaules līderiem, kas ir nejēgas. Some people object when we call the leaders rascals. Daži cilvēki iebilst, ka mēs apzīmējam līderus kā nejēgas. They say, you are not a sadhu. Viņi saka, jūs neesat nekāds sadhu. You called someone a rascal. Jūs nosaucāt tikko viņu par That nejēgu. is your krota vegam. You're overwhelmed by anger. You called someone a rascal. Jūs tikko ir pārņēmus šas dusmes, jūs kādu not nosaucāt par saintly. nejēgu. Jūs neesat A nekāds saintly svētais. person never calls someone a rascal. Svētie nekad tā nerīkojas un nevienu nenodēvēja par nejēgu. But do we call them rascals? Bet vai mēs viņus dēvējam par nejēgām? No, we don't call them rascals. Nē, mēs viņus tā Krishna nedēvējam. calls them rascals. Krishna viņus dēvē par tādiem. Namang duskritina mudha prapadyante naradama mayaya parita jnanam asrambam ashrata. He says those rascals who are grossly foolish, Viņi saka, šie nejēgas, kas ir tādi rupi materiālistiski un who were the lowest among men, kas ir zuduši starp cilvēkiem, whose knowledge has been stolen by illusion, kuru zināšanas ir nozagusi and who ilūzija partake of the atheistic nature of demons, un kuri tā kā izpauž ateistisku dēmonu dabu, do not surrender to me. viņi neuztic sevi man. Now, if you're a messenger of the king, Ja jūs esat, piemēram, valdnieka and ziņnesis, he asks you to deliver a message, un viņš jums ir devis rīkojumu nogādāt ziņu, is it moral if you change the message? vai tas ir morāli, ja pieņemami, ka jūs mainat šīs Are you ziņas being an saturu? honest messenger if you change the message? Ja jūs esat, piemēram, godīgs, godprātīgs ziņnesis, vai jums būtu jāmaina šī ziņojuma Or are you saturs? being a dishonest messenger if you change the message? Vai tādā gadījumā jūs būtu negodprātīgs ziņnesis, darot tā, ka mainīt šo If saturu? Krishna says, those who don't surrender to me are rascals, Ja Krišņa saka, ka tie, kas neuztic sevi man, ir nejēgas, and you say something different, un jūs teiktu kaut ko pretēji, savādāku, are you being moral? vai jūs rīkotos morāli un Are you taisnīgi, being honest? vai jūs būtu godīgs Are you being dishonest? un patiesīgs, vai jūs būtu nepatiesīgs? If you are a messenger of the king, Ja jūs esat valdnieka ziņnesis, and you change the message that he sends you to deliver, un jūs esat izmainījis ziņojumu, kur viņš jums ir uzticējis nogādāt, then you are a rascal. tad jūs esat nejēga un neliecis. So, if we don't call them rascals, Un ja mēs viņus nenosauksim par nejēgām, then we are rascals. tad mēs paši esam Because we nejēgas. didn't repeat the words of Krishna as they are. We cheated the words, changed the words of Krishna. Jo mēs neatkārtojam Krišnas vārdus tādi, kā tie ir, mēs tos izmainījām.
So we have been following our rascal mind, Un sekojot savam nejēgam prātam, and we've been following the rascal leaders of this material world. un sekojot šīs pasaules līderiem, kas ir nejēgas, And therefore we are rascals. mēs esam nejēgas. We are miscreants. It's duskritina, the Sanskrit word. One who performs non-meritorious activities. One who performs activities that are devoid of merit, that are not good. Bad activities. Jā, mēs kļūstam par tādiem personībām, kā sanskritā apzīmē, kuros nav labu īpašību, kuros nav tādu... So, we can remain as rascals Mēs varam palikt kā šādi nejēgas and stay in the cycle of birth and death. un palikt dzimšanas un nāves. Or we can Ritenī. give up our rascal ways. Ja mēs varam atsacīties no šīs nejēdzīgās Surrender ourselves rīcības to Krishna. un uzticēt sevi Krišnam. So, my dear devotees, Tāpēc, man dārgie bhaktas, my dear ladies and gentlemen, man dārgie dāmas un we kungi, have a choice. mums visiem ir izvēle. We can continue as rascals if we want, Mēs varam turpināt uzvesties kā nejēgas, ja mēs to vēlamies. or we can give up being rascals and we can surrender to Krishna. Ja mēs varam atteikties no šīs nejēdzīgās rīcības un uzticēt Whatever sevi you like. Krišnam, jūs varat rīkoties, kā jūs vēlaties. We are tatasta shakti. Mēs esam tatastha shaktī. Tatasta is the Sanskrit word. Tatasta. Tata means borderline. Un sanskritā šis vārds tata nozīmē robeža. Sta means situated. Un stā nozīmē tas, kas atrodas uz. Like you have in India, you have there's Rajasthan, Pakistan, Afghanistan, there's Tatastan. Piemēram, Indijā ir šādi apgabali un vai blakus esošās valstis kā Tatastan. Rajastāna, Pakistāna. Tatasta, same thing. Un tur ir šī vārda So we daļa. have a borderline consciousness. Un tāpēc mūsu apziņa tiek apzīmēta kā uz kāda robežas. We can go to rascalism Mēs varam nodoties nejēdzībām or Krishnaism. vai Krišnam. That's your choice. Which way do you want to go? You have a borderline consciousness, you can go either way. Jums ir dota šī iespēja, ka jūs varat izvēlēties vienu vai otru. Every day when you get up, you can either cultivate rascalism or Krishnaism within your heart. Katru dienu, uzsākot savu dienas gaitas, jūs varat kultivēt, jeb What will you cultivate when īstenot you wake up tomorrow morning? savā dzīvē vienu vai First otru. thing. Kas būs pirmais, ko jūs darīsiet? You cultivate Krishnaism or Pamostoties rīt, rascalism? savas nejēdzības vai Krišnas apziņu. You see? If you chant the names of God, Ja jūs daudziniet Dieva svēto vārdu, if you take bath, adorn your body with tilak, jūs apmazgājot savu ķermeni, izrotājat to ar tilakām, then you're cultivating Krishnaism. tad jūs kultivējat šo Krišnas apziņu. But if you simply surrender the modes of nature, sweet sleep, sweet sleep. Bet ja jūs sweet vienkārši ļaujaties šai rīta sajūtāji, ak, cik salds ir šis rīta miegs, then you're cultivating rascalism. tad jūs kultivējat to, ko mēs saucam par nejēdzību. Therefore, rise early, Tāpēc mostaties agri, take your bath, mazgājiet savu ķermeni, adorn your body with tilak. rotājiet to ar tilakām. Why do we wear tilak? Kāpēc mēs nesājam 3 tilakas? reasons. Ir 3 iemesli. Purifies the body, Tas attīra ķermeni, purifies the mind, tas attīra prātu, and it purifies the consciousness of anyone who sees it. un tas attīra apziņu jebkuram cilvēkam, kurš redz šo zīmi. When people see tilak, they recognize, here's a devotee. Kad cilvēki ieraug tilaku, viņi spēj atpazīt, lūk, tas ir I bhakta. was amazed in the Mumbai airport. Es biju pārsteigts, kādā situācijā Mumbais lidostā. 4 people recognized me as a devotee. 4 people actually, I went through security. No, in India it's not a big deal, but in London it happened. Indijā tā nav sevišķi nozīmīga lieta, bet ir kāds stāsts par Londonu. We went early in the morning to Terminal 3 to catch a flight from London to Helsinki. Agri no rīta mēs devāmies uz 3. terminālu, lai pārsēstos mūsu lidojumā no Londonas uz And we Helsinkiem. entered security. Un mēs tātad bijām drošības pārbaudas zonā. And then, the guy that gives you a plastic bag in case you need it,
Un, ziniet, tur ir tāds cilvēks, kur pienākums ir sniegt jums tādu plasmasas konteineru, kur jūs varat salikt savas mantas. He said, Hare Krishna. Un viņš mums uzrunāja Hare Krishna. And then we went through you go to the security line, you put your luggage in the little belt, you go through the little thing, the little metal detector. And I came to the little metal detector. One person said, Hare Krishna. And the next person again said, Hare Krishna. These are security people. They weren't Indians. Un pēc tam, kad es tiku līdz tālāk drošības pārbaudē, līdz metāla detektoram, mani uzrunāja 2 cilvēki ar sveicieniem Hare Krishna. Wow, this movement's really taking over the world, you know. Un tie nebija indieši. Es padomāju, jā, šī kustība patiešām pārņem pasauli. Of course, in Mumbai, it's no big. In India, it's no big deal. Protams, Indijā tas nebūtu nekas If you go through īpašs. security with tilak there, they all go Hare Krishna. Ja jūs dosieties uz drošības pārbaudi kādām Indijas lidostām, jums visi I sveicinās remember ar one Hare security Krishna. guard. He says, "Oh, I'm from Mathura." He showed me his name, Balaram, something. Piemēram, kāds Indijas lidostā stādījās man priekšā, ka viņš sod We had Balarāmu just no come from Madhuras. Vrindavan, and he was so happy. Oh, we were just in your Vrindavan, and he was so happy. Oh. Un mēs viņam teicām, ka mēs tikko bijām Vrindavanā, un viņš bija ļoti priecīgs uzzinot šo ziņu. Actually, one time in the Pune airport, we were sitting there, Maharaji and I were sitting there waiting for our flight. Un ir kāds stāsts par to, kā mēs Punes lidostā kopā ar sievu gaidījām savu reisu. You know how they have these sniffing dogs to see if you have any drugs or, any things you're not supposed to have. They have the sniffing dogs. Jūs zināt, ka drošības apsvērumu dēļ lidostās ir tādi suņi, kuriem ir jāmeklē kādas aizliegtas vielas. So this man came up with us with a sniffing dog. He went, oh no. Un pie mums pienāca klāt kāds šāds darbinieks The dog came up to sniff us, to see if we were doing any contraband. ar šo sarksuni, un mēs padomājām, viņš mums And then pārbaudīs uz kontrabandu, iespējams. And then the man said to the dog, Un tad šis vīrs teica savam sunim, Namaskar. And the dog got down and offered his obeisance to us. He put his paws like this. Got down and offered his obeisance. un tad suns nogulās mūsu priekšā ar uz priekš izstieptām ķepām un piedāvāja mums savus noliecienus Floor like that. uz grīdas. So this is the result of wearing tilak, you see. Un lūk, tādu rezultātu ir iespējams I even piedzīvot had a nesot dog offer tilaku, obeisances to me because I'm ka wearing tilak. suns jums piedāvā savus pazemīgus noliecienus. And even if they don't know what tilak means, still they become purified by saying your tilak. Un pat ja viņi nezina šis tilaks nozīmi, tik un tā viņi tiek šķīstīti. So we encourage attīrīti. everyone to wear the tilak, you see. Anyone who's trying to awaken their Krishna consciousness, please, this will help you very much. Put on tilak. Jā, un es gribu jums visiem lūgt, lūdzu, nesājiet šo tilaku. Un It shows that now, as we read this morning in the class, now I'm a mystic yogi. tā ir kā zīme, ka, kā mēs šorīt no rīta lasījām, ka tagad es esmu jogs mistiķis. I've taken up the path of liberation. Es esmu uz atbrīves ceļa, I'm seriously cultivating this pathway of liberation. un es nopietni vēlos kultivēt un iet pa šo atbrīves ceļu. So does anybody have any questions? Jūs jautājumu, Jā. lūdzu. Sakiet, lūdzu, kas ir par iemeslu, kāpēc jūs teiktā, ka mēs esam dzīvojuši miljoniem, miljardiem dzīvi, mēs pēkšņi tomēr atceramies par to, ka mums ir kāda cita dzīve bijusi un tiecamies uz to. Kas ir par iemeslu tam? Un kā mēs varētu iedvesmot citus atcerēties to? I have a question. What is the reason why after so many millions of lifetimes we somehow remember that we have there's other reality or we have other life? What is the reason for this? That is by the great good fortune of coming in contact with the devotee of the Lord. Tas ir pateicoties lielai veiksmei nonākt saskarē ar Dieva kungu Bhaktu. Any other questions? Yeah. Srila Gurudev, I would like to continue that what you said about these rascal leaders, and that Krishna said that. But Krishna said that to Arjuna, and then Arjuna definitely had these qualities, and
Arjuna properly understood these words. And I believe that you properly understand these words and you have better qualities than these leaders have. But for instance, I don't feel that I'm so qualified, and to say something like that, because even if I would say, well, Krishna said that you are just rascal leaders. So No, and how to properly use these words? Well, rascal means one who does not behave properly according to the Sanskrit, this Kritina. Yeah. One whose behavior is not proper. Now, when should we say such things? That's according to time, place, and circumstance. Mans jautājums bija par to, ka tā skotājs teica, ka Krišna teica, ka līderi ir nejēgas. Bet es teicu, bet Krišna to teica Arjunam, kura kvalitātes bija, kurš bija kunga bakta, un kurš pareizi saprot šos vārdus. Bet, piemēram, es neesmu tādā līmenī, lai varētu kādam teikt, ka viņš ir, vai šīs valsts līderiem teikt, ka viņi ir nejēgas. Prabhupada Saraswati says you should flatter them 100 times first. First, flatter them 100 times. Skotāja atbildi ir, ka sanskrita vārds, tā burtiskā nozīmē ir tas, kurš rīkojās neatbilstoši nepareizi. Un, protams, tas ir jāizmanto atkarībā no vietas, laika un apstākļa. Tālāk tiek teikts, ka no sākuma jums, protams, šāds cilvēks ir 100 reizes tā kā jāpaslavē. First of all, you have to win their trust. No sākuma jums ir jāiemanto viņu uzticība. Just like a doctor, he tells you you're sick. Pirms doktors jums saka, jūs esat smagi slims. And you accept it because he's your doctor. Jā, jūs to pieņemat, ka viņš jums apgalvo, jo viņš ir jūsu ārsts. If somebody just walks up to you in the street and says, "No, you're really sick." Ja kāds jums vienkārši pieiet uz ielas un pateikt, zini, tu esi ļoti smagi slims. You may not accept it. If somebody just walks up and tells you that you're sick. Jūs taču to nepieņemat, ja vienkārši kāds garām gājies uz ielas jums tā paziņot. But the doctor tells you you're sick, you'll accept it. Bet ja doktors jums to paziņo, jūs to pieņemat. So it depends on the context. Un tāpēc tas ir tā kā jāredz sakarā ar kontekstu, But ar I was fonu. not referring to calling someone on their face a rascal. I was referring to the leaders of the world who are misguiding the civilization as rascals. I was not talking about directly saying it to their face. Bet es nedomāju to tieši sakot kādam sejā. Tas ir vispārējais apzīmējums, kas ir attiecināms uz tiem pasaules līderiem, kas ved viņu pretī kaut kādam sabrukumam. And thank you. And then another aspect is kind of, I know that by my nature, I am looking at faults in others, not in myself. And what you said, kind of encourages me even more to look faults in others. And I see that's dangerous. And please remind me again that I first should look for my own faults. Yeah, that's... Translate, Translation. Jā, tas, ko jūs teicāt, es pēc dabas runājot par sevi varu pateikt, ka es esmu tendēts redzēt otrā kaut kādas sliktas īpašības, un tas, ko jūs sakat, tas tā kā mani vairāk atbalsojās, un es... Man iedrošina, tad, kad es dzirdu, ka ir teikts, ka pats Krišna saka, ka vadītāji ir nejēgas, tad iekšēji saka, jā, tā ir, viņi ir nejēgas, un gribās tieši pievērsties citu trūkumu meklēšanai un atzīmēšanai, nevis sev. Lūdzu, atgādiniet man vēlreiz, ka man tomēr ir sevi jāskatās. The doctor, to be effective in curing the sick patient, lai doktors būtu veiksmīgs un efektīvs ārstējot kādu slimu pacientu, viņam pašam ir jābūt veselam. The doctor is sick. Ja doktors ir slims, he shouldn't even be in the doctor's office. He'd be at home getting well. Viņai nevajadzētu atrasties savā pieņemšanas kabinetā, bet mājās un atkopties no savas saslimšanas. So we want to effectively expose the rascaldom going on in the world.
and be effective in doing that, Un ja mēs vēlamies būt tādi veiksmīgi un efektīvi šajā procesā, we have to be free of rascalism ourselves. Pamācot citus un norādot uz viņu neiecībām, mums pašiem ir jābūt brīviem no šīm sliktajām Therefore, no pazīmēm. illicit sex, Tāpēc ir 4 ierobežojumi, nelikumīgas seksuālās attiecības, no meat eating, ne gaļas ēšanai, no intoxication, ne apreibinošām vielām and no gambling, un ne azartspēlēm. because these are the rascal activities of Jo- the Kali Yuga. Jo šīs ir kalijūgas nevēlamās un neiedzīgās So our darbības. preachers, they must not be hypocrites. Tāpēc mūsu sludinātājiem nav jābūt They must be free hipokrātiem. from these vices of the age of Kali. Viņiem ir jābūt brīviem no šī kali And laikmeta then they are grēkiem. qualified to expose the nonsense going on in the world. Un tā viņi iemanto šo kvalifikāciju tā kā norādīt un Somebody doesn't labot. speak out how things are going to change. Bet ja neviens par to nerunās, tad kā gan tas tiks mainīts? Even from a material viewpoint. Un pat no materiālas skatu punkta. Look at, for example, the civil rights movement in the U.S. in the 60s. Aplūkosim 60. gados Amerikas Savienotajās valstīs pastāvošo cilvēktiesību The kustību. blacks were being treated like animals. Pret melnādainiem cilvēkiem izturējās kā pret dzīvniekiem. I remember going to the department store. There was 4 bathrooms, Es atceros, ka not 2. devos uz kādu veikalu, kurā bija 4 There was a toaletes. bathroom for white men and white women. Baltajam vīrietim un baltajai sievietei. And there was a bathroom for black men and black women. Un labierīcības priekš melnās sievietes un melnā And there vīrieša. was 2 drinking fountains also. Un tāpat arī bija 2 vietas, kur A drinking paņemt fountain for the ūdeni. white people and a drinking fountain for the black people. They were considered contaminated. Vietu, kur ņemt ūdeni baltiem cilvēkam un melnajam cilvēkam, jo vietu, kur ņem melnais cilvēks, tika would it be uzskatīta par wrong to speak apgānītu. out against that? Un vai tas būtu nepareizi iebilst pret to? One boy from New York named Andrew Goodman, he thought it was very wrong. Un kāds puisis no Ņujorkas, viņš domāja, ka tas ir nepareizi. So he went to the South. He was signing up blacks, registering them to vote. Un viņš devās uz dienvidu štatiem un reģistrēja šos melndainos iedzīvotājus, lai viņi varētu And there was a balsot. white supremacist organization called the Ku Klux Klan. Un tad kāda šī rasistiskā organizācija, ko sauc par Ku Klux Klanu, They took him and they hung him from a tree. They hung him. They killed him, hung him from a tree by the neck. viņi nolaupīja šo Young personu boy. un pakāra pie koka zara. So you're not supposed to say anything. Un vai par to nebūtu jāiebilst? You're not supposed to speak out against this nonsense. Vai būtu jāklusē pret šādām neiedzībām? If we don't speak out against the nonsense, then we're guilty of propagating, of maintaining it. Ja mēs klusējam, kad notiek neiedzība, kad tiek paveikts neiedzības, mēs to Many atbalstam. young people stuck out their necks and risked their lives to speak up for civil rights for the black people. Un šajā sakarībā daudzi cilvēki riskēja ar saviem dzīvībām atbalstot And cilvēktiesības. it happened. The laws changed. Un tas deva savus augļus, likumi mainījās. So, but if somebody wasn't courageous enough to speak up, then how would it ever been changed? Bet ja kāds nebūtu atradis drosmi iestāties par to, vai kas būtu mainījies, So we're so much cowardly, we can't speak out against the nonsense. And we're part of the nonsense. ja mēs esam tik tādi gļēvi, ka mēs nevaram iestāties par taisnību un pēc šo bezjēdzību, tad mēs esam daļa no We šīs have to be bezjēdzības. courageous. Ir jābūt drosmīgiem To un speak out against the slaughterhouses, the abortion clinics, and all this nonsense garbage is going on in the name of so-called ir civilization. jāiestājās pret šīm tā sauktajām šīs civilizācijas neiedzībām, pret kautuvēm, pret abortiem, kas tiek veikti. As it is sometimes said, if you're not part of the solution, you're part of the problem. Pastāv tāds teiciens, ja jūs neesat daļa no risinājuma, jūs esat daļa no problēmas. So we respect everyone. Mēs, protams, cienam Devotee is katru. humble. Bhakta ir pazemīgs. He respects everyone. Viņš cienēja katru. But at the same time, he has to expose the nonsense that's going on in the world. Bet tajā pat laikā viņš vēlas tā kā iestāties pret un So there is a balance. katru neiedzību šajā pasaulē. Bet tur ir jābūt He sees līdzsvaram. Krishna in the heart of everyone. Viņš redz Krišnu katra sirdī. He loves everyone. Viņš mīl ikvienu.
But at the same time, he has to point out the nonsense that's going on in the world. Bet tajā pat laikā viņam ir jānorāda uz šīm This is neiedzībām, not kas a notiek pasaulē. manifestation of false pride. Un tas nav viltus lepnums. This is a manifestation of love. Tā nav viltus lepnuma izpausme, tā ir tieši pretēji, tā ir And mīlestības therefore, when a pure izpausme. devotee calls someone a rascal, it's actually very effective. Tāpēc patiesībā, ja tīrs bhakta kādu nodēvē par nejēgu, tas ir ļoti Prabhupada told labvēlīgi. a scientist to his face that he was a rascal. Prabhupada kādam zinātniekam sejā pateica, ko viņš par viņu domā, ka viņš ir And he said, nejēga. actually, you're right, I am a rascal. Un uz ko viņš atbildēja, zinātnieks, ziniet, patiesībā jums ir taisnība, es tāds esmu. One other scientist objected, Dr. Wolf, he objected. Bet kāds zinātnieks vārdā doktors Wolfs iebilda. Let's see, the Prabhupada said that how the scientists are mad. Prabhupada apgalvoja šajā gadījumā, ka zinātnieki ir traki, And see, how did it go? neprātīgi. He said, Prabhupada, wouldn't it be better just to say they're stupid? To say they're mad is a little bit too much. Shouldn't they just say they're stupid? He asked Prabhupada. Un viņš atbildēja tā kā ar pretjautājumu, vai tas nav tā kā pārāk skarbi teikts, varbūt vienkārši pateikt, ka viņi ir dumji. Dr. Wolf objected to Prabhupada saying that the scientists were mad. Un tādā veidā šis doktors Wolfs iebilda pret šo apgalvojumu, He proposed the word stupid would be a little bit better word than mad. ka zinātnieki ir traki vai bezprātīgi. Vārds šajā kontekstā vārds dumji būtu And Prabhupada's piemērotāks. answer was this. He said, mad is the sum total of all stupidities. Un Prabhupada atbildēja viņam, ka trakums, jeb neprātība ir visu And dumību there was a whole bunch of summa. scholars or PhDs. They're all sitting there in the garden with him and they all laughed. They just chuckled like anything. And Prabhupada was so Oh. expert. Un visi klātesošie profesori, viņi vienkārši He could say the smējās. scientists were mad. A scientist would object, and then Prabhupada would defeat his objection in such a way that everybody thought it was fantastic. Un Prabhupada izdarīja tā kā meta izaicinājumu un sakāva pretuzbrukumu tādā veidā, ka visi You can see the klātesošie video. profesori They're bija sitting, all sajūsmā. these scholars are sitting in the garden with Prabhupada. Un ir video ieraksts, var redzēt šo dārza And they just interviju. loved Prabhupada's intelligence and his wit. They loved it. They thought it was great. Un var redzēt, ka viņiem patiešām patika Prabhupadas inteliģence, kā viņš rīkojās So šajā it's a situācijā. matter of, becoming expert. Un patiesībā tas ir jautājums par to, kā tas ir jāpasniedz atbilstoši Prabhupada is being very warm and friendly with everyone. You ar understand? zināšanām. Jo Prabhupada bija ļoti mīlošs un draudzīgs attiecībā uz visiem. Not like some ruffian on the street come, yeah, rascal. Not like that kind of a thing. Viņš nebija tāds kā nekorekts, kurš vienkārši uz ielas kādu apvaino. It's two gentlemen having a intelligent, gentlemanly discussion. In this way, Prabhupada would say, rascal. Tā bija kā tāda divu džentelmeņu, tāda ļoti inteliģenta debate. Not like some drunk coming on the street, some drunken, foul-mouthed, foaming obscenities from his mouth person calling someone a rascal, not like that. Tas nebija nekas tam līdzīgs, kā piemēram divi dzērāji uz ielas viens otru apvainot. Does that make it clear? Vai tas Okay. paskaidro šo situāciju? Any other questions? Vēl jautājumi? Yeah. Харе Кришна, спасибо большое, что приехали. Мой вопрос, как сегодня утром на лекции было сказано, что если желаем, Гуру Махарадж спросил, желаем ли мы получить освобождение. И те, кто желали, подняли руку. Подняли руку все, кто сидели в зале. Я тоже подняла, на мой взгляд, я больше знаю о том, что его как бы следует получить, чем действительно хочу. Поэтому мой вопрос заключается в том, как соединить жизнь грехастхи с получением процесса подхождения к освобождению. Спасибо. Liels paldies jums, ka esat atbraucis. Un mans jautājums ir saistībā ar šī rīta lekciju, kurā jūs uzdevāt jautājumu, vai kurš vēlas iegūt atbrīvi, un visi pacēla roku, un es tā skaitā.
Bet jautājuma būtība ir par to, ka paceļot šo roku, es saprotu, ka to tā kā vajadzētu darīt, bet dziļi sirdī es tā kā to nejūtu. Un jautājums par to, kā savietot šo ceļu uz atbrīvi ar ģimenes dzīvi. Ar ģimenes dzīves pienākumiem. Thank you very much for coming, Guru Maharaj. My question is related to the morning's lecture, where you asked the auditorium who wants to get liberated, and everybody raised their hands. And I also was amongst those people who raised a hand. But my question is that I feel that it is like right and correct to accept this position, but deep inside I don't feel it quite so. I don't feel it like from all my heart. And my question is then how to combine this family duties in your family when you need to raise your children, etc., with this path of deliverance, going back to home, back to following Bhaktivinoda Thakur's wonderful instructions. Jā, sekojot Bhaktivinoda Thakura norādījumiem. Bhaktivinoda Thakur said, I am not working to maintain my household. Bhaktivinoda Thakurs ir teicis, ka es nestrādāju, lai uzturētu savu ģimeni. I am working to maintain Krishna's household. Es strādāju, lai uzturētu Krishnas ģimeni. So you have to see who is the actual proprietor of your household. Your husband belongs to Krishna, your child belongs to Krishna, you belong to Krishna. And this way you have to see how to engage this, my relationship with my husband, with my child and everything, how to offer that to Krishna. Un tāpēc pareizs redzējums ir, ka gan es, gan mana ģimene un mani mīļotie, viņi visi piedara Krišnam. Un tāpēc jautājums ir par to, kā viņus savienot, jeb sasaistīt ar Krišnu. This is called Grihastha Ashram. To dēvē par Grihastha Ashram. Ashram means a place of spiritual cultivation. Ashrams burtiski tulkojās kā vieta, kur tiek We are not meant to have praktizēta only one Hare Krishna center here in Riga. kur tiek praktizēta garīgā prakse. Un tas nozīmē, ka nav tā, ka mums Rīgā ir tikai viens Every garīgais centrs. householder's home should also be a Hare Krishna center. Katrai mājai, katrai ģimenes apmešanās vietnai arī So if būtu you will jābūt par make, you and your husband centru. will work together to make your home another branch of the Hare Krishna movement. Tāpēc jums savā ģimenē ir jācenšas izveidot tādu kā Hare Krishnas atzaru, A place of spiritual cultivation. vietu, kur tiek kultivēta garīgā prakse. Then, just by doing your household duties, you will make spiritual advancement. Un tādā veidā, pildot jūsu tiešos ģimenes pienākumus, jūs kultivēsiet arī I see garīgo that your praksi. husband is also here tonight. Es redzu, ka arī jūsu vīrs šovakar ir you have- klātesošs. You have the common interest in Krishna consciousness. Tas nozīmē, ka jums ir kopējas interese pilnveidoties Krišnas apziņā. So the two of you discuss together how you can make Krishna, pleasing Krishna, the center of your household life by the cooperation with each other on that principle. Un, There's no reason to see it as two separate things. un vadoties no šī principa, jums kopā ar savu laulāto biedru ir jāapspriež, kā jūs varat apvienot šīs divas lietas. Tās nav jāsaskata kā divi By being paralēli atsevišķi. Krishna conscious grihastha, that can take you to perfection. Un Krišnas apziņas grihāstkas ceļš var You don't novest have jūs to līdz pilnībai. separate your married life from Krishna consciousness. You just make your married life your Krishna consciousness. Jums nav jānodala šīs divas lietas. Jums vienkārši jūsu ģimenes dzīve ir jāpadara par Krišnas apziņas ceļu. Make your relationship perfect in Krishna consciousness. Un tādā veidā padariet jūsu attiecības With your husband, perfektas your child, Krišnas etc. apziņā. Ar jūsu vīru, ar jūsu bērniem, un tā tālāk. You like that? So your husband likes that idea. So now you work together too on this point. Un jūs vīram How arī, to make Krishna the center, and then by this, both the whole family will go back to Godhead. un tā kā jūs vīram arī patīk šis ieteikums, tad lūdzu kopā pilnveidojiet to un padariet jūsu ģimeni par Next question. un dzīvi par veiksmīgu.
I have a question which is, I would like to elaborate. I would like you to elaborate on a sentence from today's purport. To merge in Krishna is spiritual annihilation. Actually, I don't understand that concept, merging in Krishna. And from this, I can't understand, is it technically possible at all? And what is that concept to merge in Krishna, and why is it spiritual annihilation? Yeah, it's technically not possible to merge into Krishna. May I translate it in Latvian? Es jautāju par to šodienas teikumu skaidrojumā, ka saplūst ar Krišnu ir garīga iznīcība. Un mans jautājums, es nesaprotu šo konceptu, kā vispār var saplūst ar Krišnu, un vai vispār tas tehniski ir iespējams? Are you during the translation? I translated my question. We were going between Latvian and Russian or something? No, I translated my question into Latvian. Okay. Jā, skoloties atbild, ka tehniski tas patiesībā nav iespējams. So, yeah, technically there's no such thing as spiritual annihilation, technically. Jo tehniski nepastāv tāda lieta kā pilnīgi totāla iznīcināšana. This is why in the Bhagavatam, when Sayuja Mukti, which means spiritual annihilation, merging into Krishna, is described, it's called Vimukti Maninas. It's an imagination, a liberation, imaginary liberation. Tāpēc Bhagavatam šis termiņš tiek skaidrots kā tāds iedomāts iluzors. Šī iznīcināšana ir tāda iedomāta iluzora. So the Sayuja Muktas, those who achieve Sayuja Mukti, their spiritual annihilation is to think they are merged into Krishna and annihilated. Un tāpēc tie, kas domā, ka viņi šādā veidā saplūstot, tiek iznīcināti, ja pazaudē šo savu personību, tas ir iedomāts stāvoklis. They don't really do it, they just think they have done it. Patiesībā tas nenotiek, viņi to nedara, tas ir iedomāts stāvoklis. But it is sought after by the impersonalists. Bet impersonalisti to tā, pēc tā tiecas, jā, un tā to uztver. Described in the Brahma Samhita. Un Brahma Samhitā tas tiek paskaidrots. Padlava, is that slok? Text number, 32. Text number 34, 534. See, the 33 is Advaitam Achyuttamanada Mananta Rupam Ajam Varnana Parisham Navayo Bhajam Shavedesh. Huh? Pantastakoti Shatavatsar or something like that, yeah. The Sanskrit is, the English is the verse. I'm just not forgetting the Sanskrit. But it's described that I worship Govinda, the primeval Lord. Only the tip of the toe of whose lotus feet is approached by the yogis who aspire after the transcendental. Un Brahma Samskā tiek teikts, kad es noliecos kunga Govindas priekšā, kura pēdas mazajam pirkstiņa galiņam tikai spēj tuvoties šādi jogi. And betake themselves to pranayama by drilling the respiration. They practice pranayama. Un tie, kuri praktizē šo pranayāmu, or by the jnanis who try to find out the non-differentiated Brahman. vai gyāni, kuri mēģina sasniegt šo bezpersonisko brahmānu, by the process of elimination of the mundane. Tādā veidā, ka viņi noliedz visu apkārt esošo, visu laicīgo. Extending over thousands and millions of years. Un to darot tūkstošiem un miljoniem gadu. So this process of spiritual annihilation, of merging into Brahman, Un tāpēc šis process, ko dēvē par garīgo iznīcināšanos, it is pursued by the jnanis. Tam seko gyāni. But it's a process called neti. They try to philosophically cut away everything material from their consciousness. To sauc par tādu netī filozofiju, ka viņi vēlas sevi atgriezt no visa apkārtējā, no visa And it goes materiālā. on for thousands and millions of years. Un viņi to var
praktizē tūkstošiem un miljoniem gadu. Bhagavatam says, Krishna with great endeavor. Un Bhagavatam sniedz šo terminu, kas burtiski nozīmē ar milzīgu apņēmību un And after milzīgu thousands and piepūli. millions of years, they may actually achieve Sayuja Mukti. Un šādi varbūt caur tūkstošiem un miljoniem gadu piepūlēm viņi var patiesi sasniegt šo Feeling mērķi. themselves a spiritual spark merged into the total spirit. It kā sajūtot, ka viņi kā garīgā daļiņa saplūst ar absolūto garu. But then patanti at ho, they fall back again to material consciousness. Bet tad pēc kāda laika viņi atkal krīt materiālajā apziņā un So stāvoklī. it is a sensation of being spiritually annihilated. It's not actual annihilation. Jā, patiesībā tas ir tāds iedomāts stāvoklis, tas nav patiesi. Devotees don't waste their time with such foolish endeavors. Bet bhaktas, viņi netērē savu laiku šādām muļķīgām pūlēm. Because if you want to negate everything, Tāpēc, ka jūs vēlaties vienkārši visu noliegt un no visu eventually you have to atsacīties, negate negation. jums būtu jānonāk pie tā, ka jūs noliedzat pašu noliekšanas faktu. For a brief period of time, I pursued this neti path. Un kādu īsu savu dzīves daļu es sekoju šai filozofijai, praktizējot tādu Luckily, I didn't atsacīšanos. have to go on for thousands of millions of years. Bet, paldies Dievam, man nebija tam jāseko daudzus tūkstošus un miljonu gadu. I realized very quickly that If- after cutting off everything, you have to cut off the cutter. After chopping away everything, material, finally you have to throw away the chopper also. Es ļoti ātri atskāru šo principu, ka ja tu no visa atsacies, tad tev beigās arī jāatsakās no paša atsacīšanās tā kā principa. I was so much chopping away all material things, I said, I'm just going to go to India and become a mendicant, a Un es biju nonācis holy beggar in India. That was It's my been- career path. tik tālu, ka es savu nākotni redzēju tā, ka es vienkārši no visa atsacīšos un braukšu uz Indiju un kļūšu par svēto I dropped ubagu. out of college and for the goal of a new career path, becoming a holy beggar in India. Es tā kā izrakstījos, ja tiku eksmatrikulēts no augstskolas un I wanted to cut away all material attachments. You see. es tādā veidā vēlējos atteikties no visām pieķeršanām, kas bija ap mani. But then I realized I denied and I denied until I could deny no longer. Bet arī es atskāru, ka es tikai noliedzu un atsakos līdz tam momentam, ka man vairs nav no And kā then atteikties. I had to start accepting. Un tajā brīdī es sāku pieņemt. So then I felt inspired, instead of going to India to renounce the world, I should go to San Francisco to try to help save the world. Un tad tā vietā es sajūtu tā vietā, lai brauktu uz Indiju, es sajūtu iedvesmu doties uz San Francisco I un felt there was glābt some pasauli. great spiritual personalities waiting for me in San Francisco to join them. Es sajūtu, ka kādas varenas, garīgas personības sagaida man San Francisco, lai es tām piebiedrojos. So I stuck out my thumb and hitchhiked 2,000 miles to San Un Francisco. tādā veidā ceļmalā izstiepjot savu īkšķi, es stopoju 2000 jūdzes līdz San Francisco. And I went into Golden Gate Park, Un tad spēru savu kāju Golden Gate parkā, and there they were, the Harinam party. un tur viņi bija Harināmas grupa. So we're not interested in spiritual annihilation. Lūk tā, mēs neesam ieinteresēti garīgajā We're iznīcināšanā. interested in spiritual rejuvenation. Mēs esam ieinteresēti, garīgi atjaunoties un tā augt. Any other questions? Nākšais jautājums. Yeah. Last week, one of the biggest agencies of statistics or surveys in Russia conducted a survey in Russia and asked, are you overall happy or not? And 78% answered, we are happy. My question is, I don't doubt these data, but question is, should we challenge one if one says that he is happy? Jā, pagājušā nedēļā kāda liela Krievijas federācijas statistiskā pārvalde nāca klajā ar paziņojumu, bija veikusi aptauju par to, vai esat laimīgs, un nāca klajā ar paziņojumu, ka 78%
Procentu respondentu atbildēja jā. Un mans jautājums ir par to, vai mums ir jāizaicina šāds cilvēks, kurš paziņo, ka viņš, es neapšaubu šos datus, bet vai mums ir jāizaicina šāds cilvēks, kurš paziņo, ka viņš ir laimīgs? That you were happy when they questioned you for the survey, I accept. Sorry? That you were happy when they questioned you for the survey, I accept that. Jā, es varu pieņemt faktu, ka viņi bija laimīgi tajā brīdī, kad notika šī aptauja. But you're not always happy. Bet vienmēr jau jūs neatrodaties šādā stāvoklī. That's a fact. Don't you agree, sir? Un tas ir fakts, un vai jūs tam piekrītat, kungs? Well, yes, I'm not always happy. Nu, protams, es vienmēr nejūtos laimīgs. And someone say I'm always happy. Let's see if they're happy at the time of death. Un ja kāds saka, ka viņš vienmēr ir laimīgs, tad es gribu redzēt, cik laimīgs viņš būs nāves brīdī. Actually, the full question was, although in life there are good things and bad things, overall, are you happy or not? Tas precizētais jautājums būtu tāds, ka, lai arī dzīvē notiek labāki mirkļi vai sliktāki mirkļi, bet vai tā summējot, jūs tomēr esat laimīgs vai nē? Bhagavatam accepts that they are happy, yes. Jā, Bhagavatam pieņem šo pozīciju, ka jūs esat There are laimīgi. there's two kinds of people in the world, happy and unhappy. Jo pasaulē ir divi veidi cilvēki, laimīgie un nelaimīgie. And of the happy, there are two types of happy people. Un no šiem, kuri ir attiecinām uz laimīgo kategoriju, ir divas apakškategorijas. There are people who are happy with material life. Ir cilvēki, kuri ir apmierināti un laimīgi ar savu materiālo stāvokli un dzīvi. There are people happy in spiritual life. Un ir cilvēki, kuri ir laimīgi un apmierināti ar savu garīgo dzīvi. And in the middle are the people who are unhappy. Un pa vidu ir šie cilvēki, kuri nav laimīgi. So Bhagavatam says it's better to be one of the unhappy people than to be one of the people who are materially happy. Un tāpēc Bhagavatam izdara tādu apgalvojumu, ka labāk ir būt starp šiem nelaimīgajiem cilvēkiem nekā starp tiem, kuri ir attiecināmi uz materiāli laimīgajiem. Material unhappiness, they will achieve the unlimited happiness of spiritual life. Jo pateicoties materiālajai nelaimei vai nelaimīgam stāvoklim, viņi varēs sasniegt garīgu, neierobežoto laimi. We pity the poor fools who think they're happy in material life. Un mums ir ļoti žēl to nejēgu un varbūt muļķu, kuri uzskata, ka viņi ir materiāli They are in laimīgi. the worst possible position. Jo viņi atrodas sliktākajā iespējamajā stāvoklī. They will become animals and plants in their next life. Jo nākošajā dzīvē viņus sagaida dzīvnieku un augu ķermeņi. Those who are unhappy with material life, Bet tie, kuri ir nelaimīgi savā materiālajā dzīvē, if they are intense in that unhappiness, they'll be blessed by the association of a devotee. ja viņi ir tādā ļoti akūtā šīs nelaimes stāvoklī, viņus sagaida svētības satikt, Haravyama, the spiritual sky. viņus sagaida svētības satikt Bahta un viņus sagaida garīgās So debesis. we accept that they're happy. Tāpēc mēs pieņemam, ka viņi var Those būt poor laimīgi, fools. šie nelaimīgie We muļķi. have no argument. They're happy. Mums nav argumentu, ja But viņi we jūtās don't want that laimīgi. sort of happiness. Bet mēs nevēlamies šādu veidu laimi. Yeah. Next question. Nākšais jautājums. Yeah. Скажите, пожалуйста, духовные учителя — это особенные люди, но на данный момент я встречаю духовных учителей, которые знакомятся со знанием Кришны где-то в 20-х годах своей жизни. Почему духовные учителя, если они такие особенные, почему они не преданные с самого рождения? Jautājums ir par to, ka garīgie skolotāji tās ir kā ļoti īpašas personības, bet mēs varam redzēt to, ka viņi teiksim, šo briedumu, šo saskarsmi ar šo stāvokli iemanto jau savā noteiktā vecumā, lielākā vecumā. Un mans jautājums ir par to, ja viņi ir uzskatām par tik īpašiem un tik īpaši, kāpēc viņi tādi nav jau no dzimšanas, no bērnības? Spiritual masters and spiritual leaders, they definitely are extraordinary persons. But in nowadays, we can see that they
get their maturity or they reach this elaborated and high stage of their spiritual knowledge in old days. They are already physically old. And my question is why they are not exposing these qualities and this spiritual maturity from the childhood or from early days? Sometimes they do, just like Prahlad Maharaj. Dažreiz viņi tā dara. Piemērs ir Prahlāda Maharačs. One doesn't have to be an old man to be spiritually mature. Nav tādas priekšnosacījums, ka mums ir jābūt vecam, lai jūs būtu garīgais One skolotājs. could be a 20-year-old kid and be spiritually mature. Jūs varat, es nezinu, garīgi nobriedz. Kāds varbūt 20 gadu vecs vai jauns, un viņš Just a varbūt garīgi, matter of one's determination that I want Krishna and only Krishna. un viņš varbūt garīgi pilnībā nobriedis. Tas ir viss atkarīgs no tā, ka viņš vēlās tikai un vienīgi Krišnu. It has nothing to do with age. Tam nav nekāds sakars ar vecumu un It's gadiem. simply the intensity of one's determination, that's all. Tas ir atkarīgs tikai no viņa tādas pārliecības un But let's say there's a 20-year-old kid who's very determined, is very mature. pieņemsim, ka kāds bērns, kuram 20 And gadi he ir ļoti seriously practices Krishna consciousness for 40 years. ir garīgi nobriedis, un viņš, piemēram, 40 gadus turpina And then he's studēt. in his 60s and he's preaching. Tātad studē Krišnas apziņu un savos 60 gados viņš arī turpina Do you think there'd be any sludināt. improvement in his determination and his intensity after 40 years of practice? Vai mēs varētu uzskatīt, ka viņš tā kā ir ieguvis kādu augstāku brieduma stāvokli šos 40 gadu laikā? Of course. It's natural. Protams, tas ir dabiski, ka The tas more tiek you, izkopts. every day that you seriously practice Krishna consciousness, you become more realized. Katru dienu, kurā jūs nopietni pavadat, praktizējat You- Krišnas apziņu, jūs kļūstat, you go deeper and deeper into the association of Krishna. jūs iegūstat dziļākas realizācijas, jo jūs aizvien dziļāk un dziļāk ieiet šajās attiecībās ar Krišnu. But age is not the factor. I mean, there could be a 60-year-old person who's only one half as realized as a 20-year-old kid in Krishna consciousness. Bet, kā jau es teicu, vecums nav priekšnoteikums. Varbūt, piemēram, 60 gadus vecs cilvēks, kurš nav sasniedzis pat pusi no tā, ko But kāds anyone 20-gadīgs who cilvēks ir seriously sasniedzis practices garīgi. it, 10, 20, 30, 40, 50 years, they're definitely going to become more Krishna conscious over that course of time. Bet pilnīgi noteikti tie, kuri praktizē Krišnas apziņu 10, 20 un vairāk gadu, viņi būs garīgi nobriedušāki un pilnīgāki. Their preaching style will evolve also. Un arī viņu sludināšanas veids, kā viņi sludina, attīstīsies. You can even hear Prabhupada's preaching style going through changes in the tapes, the recordings. Un pat Prabhupādas piemērā mēs varam redzēt, ka viņa sludināšanas maniera ir mainījusies. The first lectures he gave at 26 Avenue, and then later on that he gave, after the movement grew and he was been in America for a few years, they were quite different lectures. Un, piemēram, tās lekcijas, kuras viņš sniedza kustības sākotnējos dienās 26. avēnijā, un, ja salīdzina ar tām, kuras viņš sniedza vēlāk pēc gadiem Amerikā, ir ļoti Why they were atšķirīgas. different? Who can say for sure, but definitely Prabhupada had gained from some expertise of how to speak to the American audience by years of practice. Vai Prabhupāda bija tā kā pilnveidojies pa šo laiku, grūti spriest, bet pilnīgi viennozīmīgi viņš bija pilnveidojis savu saskarsmi ar Amerikas auditoriju, tā varētu teikt. So, I'm going to do the puja now for Radha Damodar. Es šobrīd došos veikt puģu Radha Damodaram. Get some nectar. I had the nectar of preaching, now I'm going to go for the nectar of serving the Lord. Tas ir nektārs, tikko bija sludināšanas nektārs, un šobrīd tagad As es, Deity Prabhupada said, there's no one more fortunate than the pujari of the deity. un tagad es došos turpināt saņemt šo nektāru kalpojot dievībām, un Prabhupāda teica, ka nav lielāks So laimes, here kā I've been kalpot talking dievībām. about directly associating with Krishna throughout this whole lecture tonight. Un tādā veidā pat mēs Now I'm tieši gonna go do biedrojāmies, mēs runājām par to, kā tieši I'm going to biedroties ar directly Krišnu associate with Krishna. visu šīs lekcijas laikā, bet I'm going to touch his body. tagad es došos to darīt reāli, es pieskaršos viņa ķermenim. So one should never take deity worship as some idol worship. Un tāpēc nevienam nekad nevajag uzskatīt, ka kalpošana dievībām ir kāda You're kalpošana, directly coming in contact with God himself. kalpošana jā, šīm tā kā It is the idoliem. greatest
fortune. tad tā ir lielākā veiksme viņām kalpot. So we'll stop here and we thank you very much. Liels jums paldies, mēs beigsim šī vakar lekciju. Radha Srimad Bhagavad Gita ki jai. His Grace Sriman Sankarshan Das Adhikari Maharaj ki. Jai.